Vasarā mūsu draugu dzīvē ir ienākuši jauni notikumi un jauni mērķi. Ja nu vēlas noskaidrot, kas dzīvē ir galvenais – izprieces vai karjera, tādēļ viņa pa dienu mācīsies, bet naktīs izklaidēsies. Miegam nāksies pagaidīt. Olgas per soli tuvāk savam sapnim – Pulicera prēmijai. Universitātes praksē viņa stažējas televīzijā kā ziņu reportiere. Marija joprojām cīnās par mieru visā pasaulē, tīru un nepiesārņotu dabu un vēlas paburot un apmīļot visas dzīvās radības. Īpaši auzu klēpus tiks baltajam zirgam, kurš atvedīs Marijai princi. Bet Oskara sirdi jau ir atradusi Amora būta. Vai atceraties randiņu ar alpīnisti? Kopā ar šo meiteni Oskars dosies iekarot visas pasaules sniegotās virsotnes. Dzīvokli viņš atstāja draugu gādībā. Bet šobrīd, remonta sezonā, draugi palīdz Maksam pārveidot viņa istabu par štābiņu, studiju, laboratoriju, jo Maks ir kaislīgs eksperimentētājs. Viņš mēģinās pārsteigt visu pasauli. Būs par ko parunāt. Lielākais un draudzīgākais sarunu tīkls ir un paliek zelta zivtiņa. Es taču neesmu neko nokavējis. Kur nu? Jautrība tikai sākas. Aleksa darba listē ir pirmais miljons, iepazīšanās ar dažām aktuālām skaistulēm un auto, uz kuru atskatīsies pilnīgi visi.